Re, viss ēters ir te! Arī jūlijā uzņēmēji noskaņojums jeb uzņēmēji darbības konfidences rādītājs samazinājās visās uzņēmēji darbības jomās. Salīdzinājumā ar jūniju nedaudz uzlabojušies rādītāji rūpniecībā un pakalpojumu sektorā. Tā liecina centrālā statistikas pārvaldes jaunākie dati. Taču noskaņojums mazumtirdzniecībā un būvniecībā turpina pasliktināties. Piemēram, jūlijā konfidences rādītājs mazumtirdzniecībā pēc sezonāli korģētiem datiem bija -4,6. Salīdzinot ar jūniju šis rādītājs samazinājies par apmēram 3%. Un tas lielā mērā ir saistīts ar nenoteiktību par to, kādas būs energoresursu cenas apkuras sezonā. Ja mēs skatāmies, teiksim, to konfidences rādītāju, ja, es domāju, ka daudz satrauc un lielā mērā pat biedē tad rudens pienākšu. Es domāju, pirmām kārtām mums sabiedrībai un uzņēmējiem un uzņēmumiem ir jāraida konkrēti signāli, plāni, vienkārši, lai to varētu, nu, teiksim, uz kuriem atspērties un arī spēt, mums katrā ziņā adaptēt vai vadīt risku šī biznesa modelī. Tas ir ļoti būtiski. Uzņēmējdarbības konfidences rādītāji raksturo vispārējo situāciju nozarē un tiek iegūti veicot rūpniecības, būvniecības, mazumtirdzniecības un pakalpojumu nozara apsakojumus.